Re! Viss ēters ir te! Valsts drošības dienests pagājušo nedēļu aizturējis kārtējo Krievijas agresijas slavinātāju. Dienests ieskatā viņa aktivitātes interneta vidē ilgākā laika periodā bijušas vērstas uz naida izraizīšanu pret latviešiem un ukraiņiem, kā arī Krievijas sāktā kara pret Ukrainu attaisnošanu un slavināšanu. Dienests neatklāja aizturētā vārdu un uzvārdu, bet Latvijas televīzijas rīcībā esoša neoficiāla informācija liecina. Tas ir 1989. Gadā dzimušais Edgars Bleiders, kurš sociālā tīklā TikTok pazīstams ar segvārdu Black Falcon dažādās tā variācijās. Savos video viņš apgalvo, ka iestājas par tautu draudzību. Tiesa draudzēties Black Falcon aicina ar Krieviju un Baltkrieviju, bet Ukraina un Rietuma valstis pozicionē kā ļaunumu. Viņš lepojies ar to, ka sabiedriskajā transportā plēš nost uzlīmes ar Ukrainas simboliku. Pēc Pārdaugavas pieminekļu nojaukšanas viņš Latviju nosaucis par neonacistisku valsti. Es pasludinu savu valsti, atzīstu savu valsti par neonacistisko ultra naida kurināšanas valsti. Izrādās mūsu valsts ar neonacismu un fašismu sabiedroties. Valsts drošības dienas krimināla procesu sāka 2. Janvārī aizdomās par kara noziegumu attaisnošanu un slavināšanu, kā arī etniskā naida kurināšanu. Tiesa Bleideram piemērojas aizdomās turētā statusu un drošības līdzekli apcietinājumu, taču vienlaikus arī noteikusi, ka viņš var tikt atbrīvots pret 3500 eiro drošības naudu.